Vai drīkst dalīt pasauli? No rīta Pumpuriņš, iznācis no savas saliņas, sajūta, ka maigi smidzina lietutiņš. Šoreiz Rosītis arī bija nolēmis doties kopā ar brāli, jo to, kā Pumpuriņš sarunājas ar saules staru, taču noteikti vajadzēja redzēt. Tomēr, tikko izbāzis ārā purniņu, viņš uzreiz paslēpās un sauca: Pumpuriņ, nāc atpakaļ, redzi, kā līst, šodien tavs burju stars neatnāks. Nē, es tomēr iešu un gaidīšu, ja nu pēkšņi kaut kur starp mākoņiem atveras lociņš. Uzreiz redzams, ka tu neko nesaproti no laika apstākļiem. Šitais lietus ir uz ilgu laiku, jo redzi, kā pēķē veidojas burbuļi. Taču Pumpuriņš, neklausīdams brāli, uzmanīgi pa slapjo stumbru rāpās vien augšā. Tikko pelēns bija nosēdies zem zaļa, pūkaina zara, tieši uz viņa deguna gala pēkšņi nokrita maza mirdzoša lietus lāsīte. Sveiks! Kāpēc tu atnāci? Tevis dēļ es nevaru satikt savu saules stariņu. Saules stariņš palika tur augšā, bet mani nosūtīja uz zemi. Viņa pienākums ir dot zemē gaismu un siltumu, bet mans pienākums ir to aplaistīt. Vai tad tu viņu pazīsti? Nu, protams! Kā smalks zvaniņš noskanēja viņa balss. Mēs taču esam draugi. Bet vai tu arī zini, no kurienes viss radies? Mūsu mežs, visa zeme. Vai tad tu to pelēnu pats nesaproti? Viss sākās ar pašu pirmo saules staru un ar pašu pirmo lietus pilieniņu. Bet no kurienes tu radies? Vispirms es dzīvoju lielā dzidrā ezerā. Saules stari toreiz nāca ciemos ar mums spēlēt mirdzumiņus un saules zaķīšus. Tad kādu dienu viens karsts stars mani paņēma aiz rokas un aiznesa augstu debesīs. Tā es nokļuvu mākonī un augu kopā ar citiem lietus pilieniņiem. Bet tagad es esmu ieradies, lai aplaistītu zemi. Tu taču esi tik mazs. Tu pat nespētu padzirdīt tādu mazu pelēnu kā mani. Kā gan tu varēsi zemi padzirdīt? Mums ir daudz pelēnu. Katram zāles stiebriņam, katrai lapiņai tiks sava ūdens lāsīti. Arī saules stars ir mazs, bet saulīte sūta uz zemi miljardiem staru, tāpēc visiem pietiek siltums un gaismas. Nu jā, tev ir taisnība lietas pilieniņi. Bet es domāju, nevajag sildīt un laistīt visus pēc kārtas. Piemēram, ļaunajiem dzīvniekiem es nedotu ne ūdeņu, ne siltumu. Vai tad drīkst dalīt gaismu un ūdeņu? Nu es jau zinu, ka
ka jūs esat sadalījuši gan mežus, kalnus un dzīvniekus, labajos un sliktajos. Bet gaisma un ūdens pienākas visiem. Paldies! Lai gan tu esi tik mazs, bet ļoti gudrs. Es priecājos, Pelēn, ka palīdzēju, bet tagad gan nolaizi mani un es došu tev jaunus spēkus, lietas pilieniņš noskanēja pēdējo reizi. Pumpuriņš pateicīgs, savu mazo mēlīti, nolaiziem mazo brīnumaino ūdens kripucīti un devās atpakaļ uz aliņu sasildīties. Viņš gribēja pārdomāt tikko dzirdēto, bet siltumā nokļuvis tūlītās aizmiga un redzēja brīnumainu sapni. Ja jūs jau esiet abonējuši manu kanālu Aldis Kevins, tad varat būt droši, ka dzirdēsiet pasaciņas turpinājumu.